Atlikušajā pilnvaru termiņā līdz 8. jūlijam valsts prezidents Egils Levits ir gatavs nominēt vadītāju jaunai valdībai, ja esošā kritīs. To viņš atzina šodien pēc tikšanās ar jaunievēlēto prezidentu Edgaru Rinkēviču. Tikšanās laikā pārunāt arī koalīcijas paplašināšanu. Turpina Madara Līcīte. Edgars Rinkēvičs, kurš pirms divām dienām tika ievēlēts amatā, uz Rīgas pili pirmo reizi devās kā jaunievēlētais prezidents. Tiekoties ar līdzšinējo prezidentu Egilu Levitu, pārunāt arī politiskā situācija valstī. Pēc valsts prezidenta vēlēšanām, kurās Rinkēvičs ievēlēja ar opozīcijas atbalstu, arvien skaļāk izskan runas par iespējamām izmaiņām valdošajā koalīcijā. Levita vērtējumā politiskā situācija valstī pat laban ir nepārskatāma. Partiju frakciju uzdevums saimā skatīties, kā varētu valdība turpmāk darboties. Ir iespējams jauns valdības modelis, ir iespējams turpināt pašreizējo, bet tas ir tagad frakciju rokās. Rinkēvičs uzskata, ka vislabāk būtu, ja partijas runātu savā starpā, nevis caur presi. Vaicāt, vai viņi ir gatavi iesaistīties, ja būs nepieciešams izraudzīties jaunu valdības veidotāju, tad tas esot atkarīgs no tā, kurš konkrētajā brīdī būs amatā. Partijām šobrīd pašām ir jāizrunājās krustām šķērsām. Ja partijām būs kādas lietas, kur ir jāiesaistās valsts prezidentam, tad līdz 8. jūlijam laipni lūgt pie Levita kunga un pēc 8. jūlija laipni lūgt pie Rinkēviča kunga. Bet papriekš, lai tiešām šis process rit savu gaitu. Levits atzina, ka labprāt nodos amata stafeti tieši Rinkēvičam, kurš viņaprāt ļoti labi veiks savus pienākumus. Arī Rinkēvičs pateicās Levitam par 4 gadiem amatā. Levita pilnvars beigsies nākamēnes 8. jūlijā. Madara Līcīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.